Re, viss ēters ir te! 19. Gadsimtā celtajā Tukuma novadā Lancinieku skolas ēkā jau 20 gadus dzīvo pasakas, un senajā ēkā bijis gan kara hospitāls, gan ēdnīca, bet visilgāk tā bija skola, kurā vairākus gadu desmitus dzīvojis un strādājis par pasaku tēvu dēvētais skolotājs un folklorists Ancis Lerhis Puškaitis. Reiz no ēzes norunājis ar savu brāli, otru ēzi zaķi piemuļtu. Ideja par muzeju izveidu 1882. Gadā celtajā Lancinieku skolas ēkā gadsimtamajā radusies tūlaik pensionētajai skolotājai Judītei Timmai. Sākotnēji gan bijusi doma, ka tas būs pagasta muzejs, kas vēstīs par ievērības cienīgākajiem pagasta cilvēkiem. Tomēr izrādījies, ka līdzināties par pasaku tēvu dēvētajam Ancim Lerham Puškaitim īsti nevar neviens. Pasaku muzeja nosaukumu tas gan iegūst tikai pirms teritoriālās reformas. Muzejs mainīja savu nosaukumu pirms reformas, lai nepazustu, kā pagasta muzejs, jo mēs nezinājām, kā būs ar pagastiem, kā nebūs, kā mums te būt. Un tad nāca mums ar Judīti Timu, ar muzeja pirmo vadītāju, tādu domu prātā, ka mums muzejs ir jāpārsauc par pasaku muzeju. Jo tas tieši būs tā, nu, lai raksturotu Puškaiša darbu šeit pasakas, te jādzīvo pasakām. Vietējie Puškaiti pielīdzina pašam barona tēvam. Arī pasaku muzeja 20. Gadskārtē veltītajā tautas daļamat mēstara Friča Žaņa Stepēna izstādē neiztrūkstoši ir Dainu tēvs. Viņš bija laika biedrs Puškaitim, un pats Puškaits Krišjānam baronam ir iesūtījis vairāk nekā 700 lapķu dainas, kas ir pierakstīts Džūks sapriņķī, jeb saucamajā Jelgava sapriņķī. Lancinieku skolas ēka kopš 2016. Gada ir valsts nozīmes kultūras piemineklis. Kā cīst muzeja vadītāji, pēdējos gados lielāku uzmanību pievērst ēkas vēsturisko liecību saglabāšanai, tomēr netiekot aizmirsts arī pasakas. Muzeja krājumā esot vairāk nekā 6000 pasaku un teiku, kuras pierakstījis un apkopojis Ants Lerhs Puškaits. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Re